Tātad, kas ir zināms par Justīnas nogalināšanu? Liela daļa informācijas pašlaik izmeklēšanas interesēs netiek atklāta, bet Justīna atrastā prakta pamestas lauku mājas pagrabā aptuveni 70 km attālumā no dzīves vietas. Meitenes līķim ir acīmredzamas vardarbības pazīmes, to atklāja policija. Ir divi aizturētie un pēc neoficiālas Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas aizturēts meitenes tēvs un pamāte. Un neoficiāli izskan, ka meitene atrasta mājās, kur agrāk dzīvojusi meitenes vecmāmiņa un arī visa ģimene. Policija sākusi kriminālu procesu pēc krimināla likuma 117. Panta par slepkavību pastiprinošos apstākļos. Par šādu noziegumu var sodīt ar mūža ieslodzījumu vai ar brīvības atņemšanu uz laiku no 10 līdz 20 gadiem. Izmeklēšana turpinās, ir nozīmētas ekspertīzes. Bet kas šobrīd nav zināms? Policija neatklāja, cik ilgi Justīna pirms atrašanas bija mirusi, kā policijai izdevās atrast pazudušo meiteni un vai kāds no aizturētajiem sadarbojas ar policiju. Iespējamie noziegumu motīvi no policijas arī nav izskanējuši.